Ja jālūks, nē. Tātad, redzat, kā ārā foršs laiks ir. Nu tiešām burvīgs un karsts pie tam vēl. Es DJ Dvīn, izbaudu karsto laiku. Tu esi karsta, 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 tu esi karsta. Un tas karstums arī saglabāsies Ballītē, kas norisināsies 3. Jūnijā Alūksnes Klondaikā. 14 gadu jubilējā. Tiekamies tur! Tu esi karsta, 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 tu esi karsta.